Mēs esam Baltijas, Latvijas slavenākajā ātrumposmā, ātrumposmā Vecpilī. Un šī ir vieta, pats var teikt, Vecpils centrs, pie Vecpils baznīcas, pie Vecpils pilskalna. Un šeit tagad būs jauna vieta, Ķiršu dārzs, par godu Rallija Kurzemē 50 gadu jubilēju. Jā, nu šeit ir prieks tiešām redzēt organizatorus no 60. gadiem, no 70. gadiem, 2000. Gadu Rallija organizatorus, jā, braucējus, tiesnešus, faktiski ļoti daudz cilvēkus, kas ir neatņemami šī autosporta sastāvdaļa. Jā. Un Ķirsis ir viens no Vecpils simboliem, Ķiršu kociņš. Mēs zinām, tas viens no viltīgākajiem Vecpils līkumiem. Un tur ļoti bieži mašīnas aizbrauc viņam garām po otru pusi, tātad ne pa ceļu, bet iebrauc iekšā pļavā. Biju aci liecinieks, tā kā es biju beidzis braukt raut, tā kā tas to Ķirsīt nobrauc. Tā bilde šur tur ir redzama. Un tas bija patiešām skats diezgan varens. Tā kā, nu, tāpēc arī tagad Ķiršu dārzs ir, un šeit augšā neviens netiks. Un ēdīsim Ķiršus un priecāsimies. Tie apstākļi vienkārši ir, nu, ļoti labi saliekās kopā, jā. Tāpēc vien, kad ir doma laba, šī vieta paliks pat par sevi skaistāk, kas priecēs, es domāju, visus rallija apmeklētājus un vietējos un jebkuru, kas te to būs un redzēs. Un trešais arī tas tīri, kad ir jau tīri no fiziskā viedokļa, jā, viņa ir ļoti tāda ideāla. Nu, tā kā es ceru, ka šis dārsts būs priecējis mums daudz gadus.